Netālu no mūsu nometnes, skatāmies, atverās maza bodīte ar visādiem krikumiem, ko tur pārdod. Mēs tagad bērnu aizjām skatīties, ko ar savu sīknaudu mēs varam nopirkt, un skatos, tur ir šņaucamā tabaka. Un kas tas ir šņaucamā tabaka? Tas ir tāds pulvers, tu pieliec pie dagu, un tad tev jāšķaud ir. Un senos laikos to ļaudis darīja vispār, tas bija tāda mode. Kad tabaka atnāca uz Eiropu, tad pirmais, kā eiropieši nemācīja, kā viņu lietot un pīpēt, viņu šņauca degunā. Nu, es tagad pa savu naudu nopērku to pulveri, es to rozītu palaišu pa klasa riņķi. Un tagad tā, kad viens ačo, skatās, nosakās, tas padod nākošam, tas ačo, tas padod nākošam, un visa klasa pēc kārtas. Tā dozīta apgāja riņķī, cits citam viņa iedeva. Un tagad es skatos, tie tik forši visi nošķaudījušies, un nekas nav noticis, skolotājs neko nav teicis. Es domāju, nu, galā tas mans pulvers, es arī ieņemšu. Un tagad, es tagad dabūnu to savu dozītu atpakaļ, un beigās domāju, es arī iešņaukšu. Atšū, biķi, ārā aiz durī! Es domāju, kā viņš zināja, ka es esmu tā vainīga?